bet kā pieņemto budžetu vērtē nozares. Vislielāko kritiku pieņemtajam budžetam izsaka veselības un izglītības jomas pārstāvi. Citu nozaru eksperti to vērtē pozitīvāk. Un tomēr ekspertu vidējais vērtējums visai skarps. Vairāk Kriša Kairis. Ar šā gada budžetu gluži kā katru gadu neapmierinātību pauduši dažādu nozaru pārstāvji. Bet kā tad beigās 10 balvu skalā vērtējams gala darbs? To panorāmu vaicāja 7 organizāciju vadītājiem. Visskarbāko kritiku pieņemtajam valsts budžetam izsaka veselības nozare. Ja mēs salīdzinām to, kad Igaunija tērē uz vienu iedzīvotāju gadā divreiz vairāk naudas veselības aprūpē, Lietuva gan drīz divreiz vairāk naudas, nerunājot par Eiropas Savienības vidējiem rādītājiem, kur ir trīsreiz vairāk naudas priekš vienu iedzīvotāju, un mēs kaut kā mēģinām palīdzēt cilvēkiem, tad šinī gadā mēs to vairs nevarēsim izdarīt. Tas budžets ir nula, viņš ir tiešām nula. Tātad, ārstu biedrība valsts galvenajam finanšu plānošanas dokumentam dod apaļu nulli. Lielu neapmierinātību ar pieņemto valsts budžetu pauduši arī izglītības jomā strādājošie. Izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrība budžetu novērtē ar 3 ballēm. Slikto vērtējumu pamatojot, budžetā nav ievēroti 10 spēkā esošie normatīvie akti. No tiem, kā galvenos arotbiedrību min pedagogu samaksu grafiku un zinātnes bāzes finansējumu. Neglaimojošu vērtējumu budžetam piešķir arī Latvijas Zinātņu akadēmija, kas svarīgajam dokumentam piešķir 1-4 balles. Tās valstis, kas attīstās visstraujāk, iegulda virs 2% no iekšzemes koprodukta. Mūsu gadījumā tā līdz šim ir bijis visaugstākais skaitlis 0,72. Ar nedaudz augstāku vērtējumu 4,5 ballēm budžetu novērtē pašvaldību savienība. Tās vadītājs Gins Kaminskis norāda, ka šis ir vidēja vērtējums budžets, ņemot vērā, ka tas pieņemts marta mēnesī, kad faktiski jau jāsāk darbs pie nākamā gada budžeta izstrādes. Par balli augstāku vērtējumu 5,5 balles piešķir Latvijas Brīvo arotbiedrību savienība. Šāds vērtējums gan dots tikai, ja šā gada laikā vēl būs iespējams ko labot. Ja es pasaku 5-6, tad tikai ar nosacījumu, ka mēs risinām šo situāciju arī jūnijā vēlākais, ja, un dodam papildu līdzekļu. To, ko arī saka visi mediķi un ko galā nonāks arī pie izglītības. Latvijas darba devēja konfederācija uzskata, ka galvenā problēma ar valsts budžetu ir tas, ka šis ir kārtējis pārdales budžets. Organizācija budžetam piešķir 6,5 balles. Mums ir hroniski par maz ko dalīt, jo dalīt visi ir māk un visi cīnās par to, bet hroniski par maz ko dalīt. Mums ir jādomā, kā un izspiest, tajā pat laikā izspiest no tiem, kas šodien strādā, vairāk ar nevar. Ja? Ir neliels, teiksim, iespējas no pelēkās ekonomikas, teiksim, pārvirzīt viņu uz balto un tamlīdzīgi, bet kopumā mums ir jādomā, kā mēs rosim lielāk. Tieši tādu pašu vērtējumu kā darba devēji, budžetam piešķir arī Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kamera. Tikko ir ievēlēts jaunais parlaments, valdība ir jauna, skaidrs, ka tas laiks bija relatīvi maz, un līdz ar to es domāju, ka ir izdarīts realistisks optimālais. Jā, jo skaidrs, ka tā otra izvēle bija nepieņemt budžeta, krīt valdība, iztās pārējās lietas. Un tātad, 2023. Gada valsts budžeta vidējais vērtējums aptaujāto organizāciju starpā 4,3 balles. Sekmīga atzīme, tomēr skolas sistēmā tikai gandrīz viduvēji. Kriša Kairis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.